uz Nolana Odiseju es gāju ļoti skeptisks. Es biju jau noskatījies dažādus video YouTube, kur vēsturnieki un izsakās par šo filmu, un vispār biju jau diezgan daudz dzirdējis, cik tur viss briesmīgi un tā. Un tāpēc, par cik es arī esmu beidzis vēsturniekus, man ir arī tāda nelaime, ka es skatos filmas, un ja viņas nav vēsturiski precīzi, tad man riebjās diezgan. Bet Nolana Odiseja man ļoti patika, un tas, ka tur netika precīzi izstāstīts vēsturiski, varbūt kā notika Trojas karš, tas man galīgi netraucēja. Varbūt sākumā tāpēc par Trojas karu. Kāds tad bija Trojas karš? Tas notika bronzas laikmeta pašās beigās. Bronzas laikmets bija tāds burvīgs laikmets, kad pasaule bija ļoti globāla. Cilvēki tirgojās savā starpā. Faraons no Eģiptes pasūtīja sandalas no Kipras, un tad, un pat ir saglabājusies vēstule, ka viņam nepatīk, un tad viņš atgriež tās sandalas atpakaļ. Un tad pašā bronzas laikmeta beigās, mums vēl nezinām iemeslu dēļ, šī civilizācija sabrūk, gandrīz visas, gan Hetu, gan no eģiptieši noturās, bet arī ar lielām problēmām. Visas viņas iet bojā, un šajā laikā arī visticamāk notiek Trojas karš. Bet kāpēc, manuprāt, to vēsturiski nemaz nevajag rādīt, tas iemesls ir, kāda ir Troja. Troja tam laikam ir diezgan liela pilsēta. Tajā dzīvo kādi 3000 līdz 10 000 cilvēku. To jūs varat iedomāties, tas droši mazāka par Bausku iedzīvotāju skaita ziņā, bet tam laikam tas ir diezgan liela. Cik viņa platību aizņem? Piemēram, ja jūs zināt tādu vietu kā Bebrene Sēlijā, tad Troja ir 7 reizes mazāka platības ziņā. Droši vien ar visām priekšpilsētām Troju varētu salīdzināt ar Vecrīgu, bet tā pati Citadele, kur Aheiteda aplens ir kaut kur 200 reiz 250 metru ar ļoti augstām sienām, kaut kur 2 stāvu mājas augstumā tās sienas ir bijušas nocietinājumi. Un tad tur notiek šis Trojas karš. Protams, grūti iedomāties, kā tas karš tajā laikā varētu būt noticis 10 gadus. Arī tas Trojas zirga fenomens ir tā kā grūti iedomājams. Bet ar ko šis notikums ir ļoti būtisks, ir tas, ka pat līdz mūsdienām ir šis stāsts saglabājies un joprojām ietekmē mūsu dzīvi, valodu. Arī filmā pieminētais mentors, kurš tur ir personu vārds. Mēs tagad izmantojam tādu vārdu mentors, mēs izmantojam Trojas zirgu. Ļoti daudz ko mēs izmantojam no Trojas kara. Un kaut kas ir noticis tajā laikā, nopostījis simtiem pilsētu, bet tieši šis Trojas stāsts ir saglabājies līdz pat mūsdienām, un arī Odiseja māju ceļš. Antīkajā pasaulē zināja, ka tas ir stāsts, kas balstīts patiesos notikumos, ka Troja ir īstenībā eksistējusi. Arī viduslaikos pieņēma, ka tas ir īsts, bet tad, kādā 17. un 18. gadsimtā viduslaikos būtībā sāka uzskatīt, ka tas visticamāk ir pasakas. Un tad bija tāds traks arheologs Henriks Šlīmanis, kurš bija ļoti daudz lasījis Iliedu un Odiseju, un kurš ticēja šim stāstam, un viņš atrada Troju par jaunu. Viņš bija cilvēks, kam patika stāst. Viņš atrada Troju, viņš atrada Priāma dārgumus, Agamemnona masku, viņš ieģērba savu sievu Priāma dārgumos, un tas stāsts bija burvīgs. Vēlāk gan izrādījās, ka Agamemnons, kura masku viņš atrada, ir dzīvojis 500 gadus pirms Agamemnona. Trojai Henriks Šlīmanis bija izrasties cauri un ticis pie vēl vecākas Trojas. Bet stāsts ir stāsts. Mūsdienās ir pētīta arī tā Troja, kas visticamāk varētu būt aprakstīta Trojas karā, kas ir aprakstīta Iliedā, un kur ir noticis Trojas karš. Tā ir gājusi bojā. Tie laiki, protams, ir grūti pateikt, bet
senie grieķi jau bija izskaitojuši, ka tas varētu būt 1184. gads pirms Kristus. Tā kā vairāk nekā 3000 gadus atpakaļ. Un, kas man patika filmā, tas, ka tas stāsts līdzīgi kā viduslaikos, līdzīgi jau kā antīkajā grieķu pasaulē. Tas stāsts jau nebija īsti par Troju, tas stāsts bija par mums. Un skaidrs, ka liekas smieklīgi, ka tā laika cilvēks teiktu mūsu bronzas laikmets brūk, bet tas jau nav par bronzas laikmetu, tas ir par mūsu pasauli, kas brūk. Un tāpēc man netraucēja nestilizētie tērpi, kas īstenībā nebija neviena laikmeta grieķu tērpi, bet kur varēja redzēt korintiešu ķiveres iezīmes. Ne arī kuģi, kuri bija vikingu kuģi, ne arī tas īstenībā man traucēja, ka tur bija dažādu ādas krāsu cilvēki, jo tas stāsts jau nebija īsti par Troju, bet gan par mūsdienu pasauli. Un tas ir tas, kā mēs viņu vienmēr esam stāstījuši jau pat Homēra laikos. Tas vienmēr ir bijis tā kā pasaka, un pasaku mēs iztēlojamies tā, kā mēs varam iztēloties, un tas izskatās tā kā no aizlaikiem, bet lai mēs mūsdienās varam saprast, man kaut kā ļoti tā filma uzrunāja, jo tur tās tēmas bija ļoti aktuāls mūsdienās, jau 3000 gadus ir aktuāls. Un vizuāli, protams, tas bija ļoti skaisti parādīts, kas ir ļoti grūti, jo Odisejs cīnās ar ciklopu, Odiseja biedrus pārvērš par cūkām. To kino ir grūti parādīt. Man viss vizuāli iespējīgākā aina likās, kur Odisejs Aidā tiekās ar mirušajiem biedriem. To es atceros vietu arī no bērnības ļoti labi. Man bērnībā Odiseja ir viena no pirmajām grāmatām, ko man mamma izlasīja priekšā. Man bija kaut kādi 4 gadi. Tad viņa teica, iemācīsies pats lasīt, tad izlasīs Iliadu. Un tā arī bija, iemācījos lasīt un izlasīju Iliadu. Nezinu, ko es tur daudz sapratu, bet vēl tagad man ir zīmējumi, kur es esmu zīmējis tā laika varoņus. Un man ļoti patika tas, ka es viņus biju redzējis līdzīgi, tā kā Nolans. Viņi arī nebija vēsturiski precīzi attēloti, jo es vēl nebiju beidzis vēsturniekus. Es biju redzējis varbūt citas ilustrācijas, bet Agamemnons, manuprāt, ir ļoti līdzīgs Nolana Agamemnonam. Un vēl tāda viena epizode, kas man lika aizdomāties filmā. Nolana Odisejs saka savai sievai, ka šis laiks iet bojā, ir uzbrukuši jūras ļaudis, kas iespējams ir arī viņi paši, kas vēstures avotos tiešām arī ir pieminēti kā viena no jūras ļaudīm šie Ahai. Un viņš saka, un tagad nāks laikmets, kurā cilvēki nemācēs lasīt, un tāpēc viņi šo mūsu stāstu nodos tālāk mutvārdos. Un interesanti ir par to lasīšanu. Protams, ka mums nav no tā laika kaut kāda statistika, cik liela bija tā lasīt prasme, bet ir vēsturnieku aplēses, ka, piemēram, tādā vietā kā Ēģipte, tā lasīt prasme varēja būt kādi 5%, savukārt Grieķijā, Mikēnās, tas varēja būt pat kaut kāds 1% tikai, kas mācēja lasīt un rakstīt, jo tā nebija ikdienā izmantojama māksla. Tas droši vien ir kaut kas līdzīgs, tā kā to varētu salīdzināt mūsdienu pasaulē ar programmēšanu. Ja mūsdienu pasauli ietu bojā, tad par cik programmētāju ir droši vien arī tikai kāds 1%, tad droši vien arī 500 gadus neviens vairāk nemācētu programmēt, jo tas būtu aizgājis bojā, šīs zināšanas. Un jā, tā kā kopumā es filmu vērtēju ļoti, ļoti pozitīvi, man viņa patika. Un šis ir tas viens no retajiem izņēmumiem, šis stāsts, kur man pilnīgi nemaz netraucēja tas, ka bronzas laikmets netika atainots precīzi, tā kā tas bronzas laikmetā bija. Jo tas, manuprāt, izskatītos diezgan baisi, jo
lai arī bronzas laikmets ir pirmais laikmets, kad civilizācija bija ļoti globāla un droši vien kaut ko tādu nesasniedza līdz klasiskajam Grieķijas laikam vai pat Romas laikam. Ja, bet tas iedzīvotāju biezums, kas apdzīvoja pasauli, tolaik bija salīdzinoši zems, šīs pilsētas bija mazas, un jā, pasaule bija ļoti globāla, bet tas bija tikai elites, tie bija pāris procenti iedzīvotāju, kas bija iesaistīti šajā globālajā pasaulē. Tie paši jūras braucieni bija iespējams bīstamāki kā mūsdienās lidojumi kosmosā. Ja. No visos lidojumos kosmosā ir bojā gājuši apmēram 2% kosmonautu. Tad bronzas laikmeta ceļojums ar kuģi varēja arī būt ar mirstību 2 līdz 5%. Un viņi brauca katru dienu, viņi veda bronzas sastāvdaļas, varu, alvu, vīnu, eļļu. Tirzniecība notika, kur faraonam veda sandalas. Viņi sūtīja vēstules, kuras daļa pat ir saglabājušās. Ir tādas amarnas vēstules faraonam Ehnatonam, kurš ir pirmais zināmais valdnieks, kurš ieviesa monoteismu Eģipte, un par kuru ir burvīga Filipa Glāsa opera, kur ir tieši tāds nosaukums Ehnatons. Un, jā, tas ir ļoti interesants laiks, bet man patīk viņš pasaku formātā, vēsturiskais formāts droši vien nebūtu tik iespaidīgs.